Mums katras novada iedzīvotājs ir vērtība un svarīga ir katra cilvēka labsajūta. Ar šādu pārliecību Gulbenē durvis vēras dienas aprūpes centrs ar specializēto darbnīcu pakalpojumu pieejamību pilngadīgām personām ar garīga rakstura traucējumiem. Šis objekts ir cilvēkiem ar personām ar garīga rakstura traucējumiem, ja? Tātad, kuriem arī būtu jābūt pilnvērtīgiem un pilntiesīgiem sabiedrības locekļiem. Lai viņi gūst arī, tieksim, integrējas sabiedrībā, ir kopā, komunicē, lai visi viņi arī ir dzīvē vajadzīgi un novada nepieciešami cilvēki. Katrā sakārtotā vieta ir pienesums Gulbenes attīstībai. Un katra arī iedzīvotāja labāka labsajūta, katra iedzīvotāja uzsvarot ar visādām vajadzībām īpašām, katrs iedzīvotājs ir svarīgs un par viņu parūpējoties ir savs pienesums, tāpat tās veidojot gan darba vietas, gan arī šie cilvēki iesaistoties sabiedriskā dzīvē, dod savu pienesumu arī šajos apstākļos, kad cilvēku skaits samazinās, bet arī neskatoties uz to. Kausar speciālisti ēkas pārbūves un teritorijas labiekārtošanas ietveros veikti vērienīgi energoefektivitāti veicinoši pasākumi, tāpat veikti iekšdarbu apdares darbi, pārplānojot ēkas pagrabstāvu un pirmā stāva telpas, izbūvētas ēkas iekšējās ūdens apgādes un kanalizācijas sistēmas, sanitārie mezgli. Lai nodrošinātu vides pieejamību, ierīkota pacēlāja platforma. Izmaksas ir diezgan ievērojamas un deinstalizācijas projekts viens pats visu finansējumu nenosedza, kā mēs vienlaicīgi ar pirmo un cokola stāvu, kas priekš šī te deinstalizācijas projekta arī veicām visas ēkas siltināšanu, tad izdevās piesaistīt arī finansējumu energoefektātes veikšanai. Un šobrīd jau esam priecīgi, visi būvdarbi pabeigti, energoefektātes uzlabojumi veikti, nu jau arī objekts ir aprīkots un jāgaida pirmie klienti. Jāpiebilst, ka dienas aprūpes centra un specializēto darbnīcu būvniecība ir daļa no deinstitucionalizācijas procesa norises Gulbenes novadā. Priekš cilvēka lielākais sots ir būt vienam, un mēs katrs gribam kaut kā aktīvi darboties. Un šīs dienas aprūpes centrs un speciālās darbnīcas ir iespēja cilvēkiem, kuriem varbūt reizēm liela dienas daļa ir jāpavada vieniem vai atsevišķi ar vienu cilvēku, tikai kādu aprūpējumu, kas pieskat, ir iespēja atnākt šeit un pilnvērtīgāk pavadīt to laiku kopā ar, varbūt nevar teikt, līdzīga problēma ar raksturu cilvēkiem, bet tomēr darboties un socializēties. Un es domāju, ka šī māja iedzīvosies un būs aktīvi apmeklēta. Dienas centrs būs atvērts 5 darba dienas nedēļā. Tik gaumīgi iekārtotās telpas paredzētas atpūtai un dažādu prasmju attīstīšanai. Savukārt atšķirīgais telpu krāsojums ļaus vieglāk orientēties telpu izvietojumā. Kā arī TV ziņām uzsver sociālā dienesta vadītājs Jānis Antaņevičs, dienas centra atklāšana un tā darbība ir ciešā sasaistē ar grupu dzīvokļu pakalpojumu tirzā. Mēs šīs durvis varam šodien atvērām, jau svinīgi atvērām, bet mēs tādu gaidām, kad mēs atvērsim grupu dzīvokļu, lai mums būtu viņš kontekstā ar grupu dzīvokļiem, kas būs atvērti. Mums vēl patreiz tur nedaudz šādas tādas ķibelītes, kas ir jānovērš, reģistrējam pakalpojumu. Specializētās darbnīcās mums ir 18 iedzīvotāji, 18 cilvēkiem. Tas ir specializētās darbnīcas, bet dienas centrā mēs uzņemam 21 cilvēku. Ja? Darbinieki tātad ir vadītājs, sociālais darbinieks un aprūpētāji. Ja? Un, protams, kad ir tādi, nu, kā saka, mentori vai uzraugi, ja, kas, tieksim, ar to cilvēku šeit atved līdz šejienai un pavada līdz šejienai, jo nokļūšana no šejienu viņiem pašiem ir sava. Jaunas prasmes kokapstrādē, dārzkopībā un kulinārijā, iemaņas darbā ar mālu un dažādos rokdarbos, bet pāri visam iespēja satikties, draudzēties un būt noderīgam. Tas ir jaunā dienas centra Gulbenē pats svarīgākais pienesums. Sandra Zariņēlvis, Cāzers, RTV.